Es biju viens no pirmajiem cilvēkiem, kas izbīdīja tā, lai Latvijā, kad spēlēm izlasē, lai mums vismaz ir apdrošināšana. Ja tev, pieņemsim, kontrakts ar kaut kas notiek, lai tu dabūn apdrošināšanu. Jo es atceros, es atnācu, kurš tas neatceros īsti, kurš tas gads bija, bet man jau bija, nu, es jau biju, kā saka, tāds rising star Eiropā, un es teicu, Džeki, ja es tādu spēlēšu vasarā, man ir, nu, man ir jāaiziet, man ir rudenī, lai es dabūtu to kontraktu, jāaiziet tā medicīniskā, un ja es viņu nevarēšu iziet, tad kontrakts nebūs, davai, sākam domāt, taisam apdrošināšanas, un tāpēc tagad ir apdrošināšana, tas viens tāds fakts. Kāpēc es neaizgāju spēlēt, bija ļoti vienkārši, es biju tikko parakstījis kontraktu Real Madrid. A, nē, es biju nospēlējis sezonu tikko Real Madridā. Parakstījis ar Unix, man arī tur bija kaut kāds kosmos, tas bija tas, nu, lielākais kontrakts, man bija. Un es atbraucu, un Kārlis Muižnieks bija treneris. Un, kā es sāku smieties, Kārlim bija tādī laikā, viņš tur kaut ko teica, mēs tur gribam kaut ko ātrāk spēlēt, vēl kaut ko. Nu, es sapratu, ka es tur apmēram spēlēšu 20 minūtes. Nu, es, tā kā es teicu, nu, es neesmu atnācis paskraidīt, zin kā, man ir nopietnas ļoti kontrakts, es tikko spēlēju Eiropas labākā komandā, ja tu izdomā, ka tev, piemēram, mani nevajag, tu man stāc stāstīt, nu, tad es nespēlēšu, jo es sapratu, nu, tur būs konflikts, un tas būtu nācis pa sliktu pašai komandai, un viss pārējais. Retrupras vienā skatoties ar Kārli, man tādas labas attiecības, tur, nu, zin kā, tas bija toreiz, tas bija jauns, uzvilkos, domāju, ka man varbūt vairāk kaut kas pienākās, nekā pienākās. Nu, tu biji lielā zvaigzne, jau var teikt. Es biju tie iemets Eirolīgas rekordu būtībā, nu, labāk centri pa manīm nebija Eiropā, teiksim. A Biedriņš bija tad izlasē, vai jau nē? Toreiz mēs jau? Tanī gadā viņš nebija. Tanī gadā viņš arī nemaz nebija izlasē, un tur bija, nu, man liekas, Raitis Grāfs, Es pat neatceros. Bet skaties, vienalga sanāk patriotiski. Viņš jūta, ka tas var būt slikti komandai, un viņš negāja. Es biju atnācis, es sāku spēlēt, es sāku trenēties, un es saprotu, ka, nu, es uzvalkos, un ka tur būs, nu, kad es atškrēšu visu mikroklimatu komandai, un tad mēs kā žunājam, saka, zini, davai nē. Eidža, nu, tu, man liekas, esi tas, kurš laikam reti ir atteicis. Nu, es laikam neesmu nekad atteicis, kaut gan bija gadi, kad vajadzētu atteikt un nebraukt, bet... Komandas dēļ vajadzēja atteikt, jā? Sevis dēļ vairāk vai mazāk, jo bija arī tas Somijas čempis, kur es aizbraucu pēc operācijas, vēl neizveseļojies un... Pilnībā negatavs, jā. Cels sāp, trenējies, neesi. Un daļa tās reizes man jau bija piedāvājums, man piedāvāja 2 gadu līgumu, tepat Rīgas Dinamo piedāvāja, un nu, slikt nospēlēt to vienu spēli, ko es tur nospēlēju, sapratu, ka es nevaru spēlēt, nu, ka jābeidz, jābeidz tas gads, un čempis beidzās, viņi saka, ai, nē, tu slikt stāv vārtos, vairāk nebūs, līgums nebūs tev, un tur es sev baigi iezāģēju, es to gadu, man liekas, praktiski visu izlaidu. Parakstīju kaut kad Slovākijā, februārī vai janvārī, pēc jaunā gada, jā. Nu, jā, nu, redz, tā es vienreiz sevi iezāģēju, bet... Ko es gribēju varbūt teikt par futbolu, tāpēc, ka tie, nu, daudziem spēlētājiem futbolā, viņš tiek spēlēt tādā internacionālāk, vienalga kādā līmenī, tas viņam ir, nu, tas viņam ir būtībā baigais sapnis, tik un kaut kur sevi parādīt, pieņemsim. Un, ja basketbolā tā nav. Un, ja tu nāc, ja tev ir kontrakti, visu, zin kā, un cilvēki varbūt, ne, es nezinu, kā tas tagad tie cikli ir, vai ne, bet mums bija reāli izlasīt, ja tu spēlē izlasē, jā, tad tev bija basīts visu gadu. Jā, Adols pa to stāstīja. Tev vispār nebija nekāds. Kad Edža stāstīja, es arī to gribēju, arī te es nestrīdos. Šajā ziņā futbolā ir ļoti labi sakārtots visi logi. Pat tagad pandēmijas laikā tur to spēļu ir vairāk, 3 spēles 9 dienās. Bet viss ir sarunāts tur par naudām, par tām pašām. Ja kaut kas notiek, tad federācija tur... Nu, tur tādas nav apdrošināšanas kā basketbolā. Jā. Bet ja kas notiek, tad tur ir kaut kāda sistēma, es tiešām nezinu. Bet, tur UEFA iesaistās. Un arī, ja runājam par hokeju, tas čempis, nu, mans uzskats, es skatos pasaules čempi, bet katru gadu tas ir pat daudz. Un tad tam spēlē
spēlētājiem arī tā vērtība tam čempionam, man liekas, ka zūd. Kad tev iedomājies futbolā vienreiz 4 gados, un ja tava izlase netiek divas reizes, nu cik karjera 10 gadi ir. Un tāpēc tā vērtība izlases spēļu vērtība. Ei, ir pabieži pasaules čempionāti katru gadu. Nu, zin kā, mēs par to esam paši daudz runājuši hokejisti, jā. Nu, es personīgi uzskatu arī, kad katru gadu nav tā pareizi žiga saka, nu, tev zūd tā vērtība, jo, piemēram, hokeja olimpiāda, tas ir pavisam kaut kas cits nekā pasaules čempis, tikai tāpēc, ka tas ir reizi 4 gados, un uz turien vēl jātiek. Jo, tur grib tikt visi, vai ne? Tieši tā, un nu, tas, ka viņš ir katru gadu, protams, ir forši, hokejistiem tas ir labi. Un, tu atrādi bet, sevi, ja? Jā, bet tā vērtība tiešām nav tik augsta kaut olimpiskās spēles, kaut futenē pasaules kausa. Nu, to gaida reāli, 4 gadus visi gaida, tāpat kā olimpiskās spēles. Bet es nedomāju, ka tas mainīsies tuvākajā nākotnē, jo, nu, acīm redzot, viņš ir izdevīgs visām pusēm, un tāpēc arī viņš notiek katru gadu.